Labrīt visiem, kas modušies 7 un 17 minūtes, un kā jau solīju, turpinājumā runāsim par likteņdāzu, un šonedēļ arī zīmīga nedēļa likteņdārzam, jo svētdien 3. Jūnijā tieši likteņdārzā pulkstenis 7. Notiks valsts prezidenta Valda Zatlera amata termiņa noslēguma pasākums, tas vārds kam spēks, kas, es domāju, pulcēs daudzus cilvēkus, un jau ir pieteikušies vairāk arī sabiedrībā, zinām, gan cilvēki no radošajām aprindām, gan mākslinieki, gan aktieri, un tur paredzēts tiešām liels pasākums, kuru jums būs iespēja redzēt arī tiešraidē Latvijas televīzijai. Un Latvijas televīzija, manuprāt, ir stāvējusi tiešām no šūpuļa, ideju šūpuļa par likteņdārzu tapšanu, un tieši to Aija studijā es arī iepazīstināšu. Protams, es domāju, ka pat nav nepieciešama iepazīstināšana kolēģi Latvijas televīzijas žurnālisti Aija Kīnca. Labrīt! Labrīt! Par šo ideju un par to varbūt es tiešām atceros, kad no paša jau sākumu tieši tu esi kūrējusi šo stāstu par likteņdārzu un ideju par likteņdārzu. Varbūt pastāsti, kā tu jūti šo vietu? Nē, nu, godīgi sakot, es nebiju klāt tur no paša sākuma. Mums ar Jāni Gesti piesaistīja, kad bija pirmais lielais pasākums, tas bija ziedojuma koncerts, un es absolūti negrasos uzņemties tagad visus šos laurus. Mēs esam šī pasākuma redzamās sejas, bet ar to likteņdārzu ļoti neparasti, un to noteikti stāstīs daudz cilvēki, kad tu aizbrauc uz turieni pirmo reizi, tu tā vēl ar tādu interesi skaties, un pēc tam tas vienkārši ievelk. Tas ir tā kā, tas nav populāri teikt, ka likteņdārs ir kā narkotika, bet savā ziņā jā, jo tu aizbrauc un redzi, ka tevis stādītā ābele, piemēram, ir paaugusies un šo pavasar zied, vai arī vietā, kur bija pļāva pēkšņi jau pamazām to akmeņu krāvums, un skaties, ir uzbūvēts amfiteātris, un tagad ir jāsavāc akmeņi. Un tā pamazām tiešām tas likteņdārs un viss tā attīstība, nu, man gribas ticēt, ka tam būs sniega bumbas efekts un iesaistīsies aizvien vairāk cilvēku. Un tas ir tāpēc, ka tā ideja uzrunā gandrīz katru Latvijas ģimeni, gandrīz katru Latvijas dzimtu, nu nav tāda cilvēka, kuram nebūtu zināms vismaz kāds, kurš ir izsūtīts uz Sibīriju, palicis tur, devies trimdā, nekad nav atgriezies, ir atgriezies, bet liktenis ir salausts, un to tagad meklējot ģimenes saviem likteņdāru stāstiem, un tas pat ir atsevišķi raidījums, tie nevis tikai sižeti panorāmā, kur mēs arī daudz ko cenšamies stāstīt, bet no pagājušās sestdienas un turpmāk katru sestdienu līdz 23. augustam tūlīt pēc panorāmas sporta un laika ziņa, nenokavējiet raidījumu Top Latvijas likteņdārs, kurā mēs stāstam par vienu dzimtu. Un man liekas, tas ir tik nežēlīgi, tās ir tikai 5 minūtes. Un kad es satieku šīs dzimtas, man liekas, viņas būtu pelnījušas 5x5, 5x10, nu, es nezinu, stundu vismaz stāstīt par katru dzimtu, kurai ir šie laikmeta grieži nodarījuši pāri un kuri ir tādi, tāpēc, ka viņu vectētiņi ir palikuši Sibīrijā, vecmāmiņas ir atgriezušās stiprās sievietes, stiprie vīrieši. Nu jā, un par šiem cilvēkiem, par viņu akmeņiem, tad arī būs mūsu stāsti līdz pat 23. augustam, kad atkal būs ļoti skaists koncerts, akcija, Latvijas televīzijas akcija likteņdārzam, kad arī parasti ir tas lielākais materiālais atbalsts ziedojumos. Mums ir iespēja arī noskatīties tavu pirmo stāstu par vienu no dzimtām, un paskatīsimies to, un tad turpināsim sarunu šeit studijā. Lai vismaz bildēs satiktu 10-gadīgo trīņu Dārtas, Elizabetes un Pētera un 3-gadnieku dvīņu Emmas un Kriša Opīša tētie vecvectēvu, mums jādodas uz lauksaimniecības tehnikas muzeju Talsos. Te ir lauksaimniecības tehnika no nezinu kādiem senseniem laikiem un viņi praktiski visi darbojas. Nu, kur tur ir? Tas ir, jā. Tev jāpaceļ, jā. Parādi, kurš ir tās vecvectēvs, jā. Un tu zini, kas viņš bija? Man īsti nav. Tētis bija viens no pirmajiem melioratoriem Latvijā. Trīņu un dvīņu tēva Jāņa vectēvs Jānis bija godavīrs un labs sava aroda meistars. To apliecina arī viņam piešķirtais triju zvaigžņu ordenis. Un tieši amata prasme bija arī viņa noziegums, kādēļ viņu ar ģimeni, sievu un dēlu Jāni izsūtīja. Mazo Laursonu vecvectēvs mira Sibīrijā. Viņa dēls atgriezās dzimtenē un viņam izdevās piedzīvot Latvijas neatkarību. Tiklīdz atkal varēja atgūt savu zemi, viņš viens no pirmajiem atgriezās sava tēva pirktajos Puškaišos. Pasakainā vietā, jo savulaik te pasakas pierakstīja Ansis Lerhis Puškaitis. Kā jau laukos, arī te šovasar darbs dzen darbu, bet tas grūtības nesagādā. Pat vismazākā darba padarīšana godam, tāpat kā Jāņa vārds,
Lausonu dzimtā tiek mantots jau ceturtajā paaudzē. Tādu sirds gudru cilvēku, kāds bija mūsu opis, tādu reti, kur var atrast. Viņš nekad nebārās. Viņš vienmēr daudz nerunāja, bet, kad teica, tad visi bērni ieklausījās, ko opis teica. Un, piemēram, tā, ka Dauga viņa bērni, Jānis un Sandru, viņi nekad nedrīkstēja teikt, ka viņiem kaut kā nav. Viņš vienmēr teica, jūs nekad nezināt, kā ir, kad nav. Šinīs laikos, kad tik ļoti daudz runā par demogrāfiju, man šķiet, ka nauda un demogrāfija galīgi neiet pa vienu ceļu. Jo vairāk tomēr cilvēkiem ir slinkums audzināt bērni, jo bērns ir darbs. Ar naudu tam ir daudz mazāka saistība. Un tad, kad tā kā mūsu opis iemācīja, galvenais ir darbs. Un ir jāiemācās visi darbi darīt. Un tad tev arī ies, tad tu arī ies pa dzīvi, nu, laimīgs. Izstāstiet katrs par saviem darbiņiem, kas jums patīk. Kurš sāks? Nu, Pēter, tu paņem vārdu kā puisi. Man patīk laukos strādāt, braukt zāli, es kaut ko darīt. Parasti man nepatīk ļoti lasīt Rūpens un Jāņos. Kas arī ir jādara. Man vairāk patīk mammai mājās palīdzēt lasīt dārzu un tam pļaut zāli. Bet man nepatīk arī upenis lasīt. Dārta, tu tās upenis lasi? Pēc fotogrāfijām var spriest, kad viņi ir bijuši ļoti stalti vīri. Tādi taisnām mugurām. Un lielu ķepu, kā opis vienmēr teica. Un neliecās ar nevienam. Viņam bija ļoti svarīgi, lai arī Jāņa dēliem, vai mūsu dēliem ir tā stiprā, lielā vīra roka. Ķepa. Jā. Un es vienmēr Jānim saku, tas ir kaut kas īpašs, kas bija un ir šajos vecajos vīros. Tā ļoti staltā stāja, stingrā mugura. Un tas, es esmu latvietis, bet nevis ar to es neeju. Es neeju tā kliekdams, es esmu latvietis, bet es savā būtībā, savā ķepā, savā staltumā esmu latvietis. Nu, Pēter, parādīs savu ķepu. Vēl maza. Un ar šīm spēcīgajām triju paaudžu Laursonu ķepām ejam velt pelēkus laukakmeņus likteņdārzam un viņu tuvinieku piemiņai. Es varu pačāt. Mēs varam, mums vispirms jau vecam tēvam, tad mums vēl vajag Opītim, Pēterim un Fredim arī vajag. Pēterim un Fredim visvairāk, jo mēs par viņu likteni zinām vismazāk. Tāds var arī ļoti skaidrs. Mums tādu maziņu iedodat un vienu Opīti. Ja arī jūs vēlties atvest uz likteņdārzu savus tumšu pelēkos laukakmeņus izsūtījumā vai trimdā zaudēto tuvinieku piemiņai, dariet to droši. Ja koknes ir šķiet par tālu, akmeņus varat nogādāt Zaķusalā pie ieejas Latvijas televīzijā. Un noteikti aizpildiet anketu, lai mēs zinātu, kam šis akmens veltīts. Likteņdārzam ļoti svarīgs arī materiālais atbalsts. Naudu ziedot varat zvanot pa ziedojumu tālruni. Tiekamies jau atkal nākamā sestdien tūlīt pēc panorāmas. Jā, es domāju, mēs varētu arī paturpināt tiešām šo sarunu un arī aicinot cilvēkus jau tos, kur dosies svētdien, iespējams, uz likteņdārzu, arī varbūt paņemt līdzi šos laukakmeņus un par šo amfiteātri un pelēko akmeņu krāvumu. Es lasīju 600 tūkstošu akmeņu, tāds ir... Tieši tik liels skaitlis, tik liels cipars, un man brīžiem arī pārņem šausmas iedomājoties, kā to visu varētu savākt, bet, nu, protams, ka dārza veidotāji ļoti cer arī uz kādu, varbūt kāda akmeņkaļa atsaucība, varbūt ir cilvēki, kam ir karjeras un kur vienkārši šo akmeņu ir vairāk, jo, protams, ne visi var atvest un ne arī visiem, kas ir gājuši bojā, jo šie 600 tūkstoši, šis skaitlis simbolizē izsūtījumos trimdā zudušās latviešu dvēseles un ne jau visiem ir tuvinieki, kas tagad var tuvinieku vārdu atnest šo akmeni un līdz ar to dārza veidotāji ļoti cer, ka atsauksies arī kāds, kam ir lielāka pieeja akmeņiem, kam ir vairāk akmeņu un izdosies savākt šos akmeņus, jo šis amfiteātris, viņš
viņš tiešām šobrīd ir tāds dārza centrālais elements, un kad tur aizbrauc, tu redzi, ka ka viss tā pamatnība ir izveidota, un vajag tikai šos akmeņus, un pagaidām akmeņus krauj un atved turpat pie ieejas likteņdārzā, un arī šeit pie Latvijas televīzijas man ir patiesi prieks redzēt, ka tā kaudze viņa paliek lielāka, un es arī zinu, ka katru reizi, kad mēs atgriežamies no filmēšanām, mēs tur pievienojam to cilvēku dotos akmeņus, un mēs esam apsolījuši 23. Viņus aizvest visus uz likteņdārzu, un aizvien vairāk arī mūsu kolēģi atnes akmeņus, un tad arī ir tāda Dažādi stāsti, ka tu uzzini, ka cilvēks, kur tu varbūt ļoti labi pazīst, pēkšņi izrādās, ka viņam ir ļoti traģisks īstenībā tas dzīves stāsts, un tad viņš aizpilda anketu, un tu uzzini, arī šim cilvēkam ir ļoti, ļoti nozīmīga tieši šī likteņdārza ideja. Jā, mēs nu pat arī runājām, ka arī Jāņos tā nevilšu sākot runāt par it kā draugiem, kurus tu pazīsti, aizrunājoties par to, kāds dzīves stāsts ir katram. Mēs arī secinājām, ka pratiesībā nu, katru ir skāris šī traģiskie notikumi. Kā tev tiekoties ar šīm ģimenēm? Kas ir tas, varbūt, par ko tu braucot mājās pārdomā? Kas ir tas, kas tev visvairāk uzrunā un arī par kādas ir tās tavas pārdomas? Mani pārsteidz, cik viņi ir stipri, un tas, ka Sibīrija, bats, nāve, ciešanas, tas nav salauzis cilvēkus. Un tad, kad mūsdienās cilvēki par kaut ko čīkst, un čīkst taču par tādiem niekiem, protams, ka tas, ka tev nav darbs un tu nevaru samaksāt rēķinus, tas ir briesmīgi, tas ir traģiski, bet tur cilvēki cīnījās par dzīvību un nāvi, un viņiem bija... Vagonos bija zīdaiņi, mazi bērni, un viņi brauca, un viņi nezināja, vai viņi jau kad redzēs tēvus, un pirmajā izsūtīšanā, kad vīrieši atšķir, viņi arī nekad vairs neredzēja savus vīrus un tēvus, un viņi nav saglabājuši to naidu, kaut kādas dusmas, viņi ir izdzīvojuši, kas ir izdzīvojuši, viņi ir saglabājuši absolūtu dzimtenes mīlestību, atgriezušies, un tās dzimtas ir stipras un spēcīgas, daudz stiprākas nekā tie, kas varbūt kaut kādā veidā izlīferēja, palika, pielīda, nodeva, jo tie, kas nodeva kaimiņus, tie, kas viņus lika vagonos, tie, kas stāvēja ar ieročiem, liela daļa taču bija latvieši, mūsu pašu līdzcilvēki, tādi paši, kādi mēs esam šobrīd, kādu nostučīt, par kādu pasmieties, par kādu paņirgāties, tādi paši jau cilvēki mēs esam, nekas jau nav mainījies, bet tie, kas cieta, tie ir izdzīvojuši, viņi ir saglabājuši absolūtu ticību labajam, un tas jau visvairāk arī pārsteidz, un tas, cik ļoti viņi mīl Latviju, man šo svētdienu mēs tikāmies ar fantastisku tiltiņu ģimeni Koknesē, un par viņiem būs stāsts drīzumā. Un tēvs un dēls ir bijis arī Īrijā un Anglijā, kas ir, kā mēs sakam, mūsdienu Sibīrijā. Ja? Un viņi ir atgriezušies, un teica, ka viņš ir nācis pāris liekas, un viņam bija asaras. Viņš pateica, ka viņš vairs nekur nebrauks, un viņi ir palikuši mājās. Un tad mēs tur visi gājām grābt sienu, un tu zini, tāda Latvijas sajūta, kāda ir filmējot šos sižets, nu, tik bieži panorāmā tu viņu negūst. Lai gan, nu, man arī panorāmā mēs cenšos, gan rubrikā šeit ir darbs, tomēr veidot to sižets ar pluszīmu, ar emocionālu piesaisti ar to, ka, nu, ka dzīvot Latvijā ir labi, nevis slikti, jo es tam cieši ticu. Nu, cerams varbūt, ka šī likteņdārza ideja arī atgriezīs daudzus mājās, arī tos, kas ir tagad devušies nu, tādā nu, ekonomiskajā trindā, ja tā varētu teikt. Paldies tev par to darbu, ko tu dari. Un,